Labrīt un sveicu jūs šajā ceturtdienas rītā. Šodienas salms ir 122. Lūkšana pa Jeruzalēmi. Dāvida svētceļnieku dziesma. Es priecājos, kad man teica, iesim tā kunga namā. Mūsu kājas tenu stāv tavos vārtos, Jeruzalēmi. Jeruzalēmi tu, kas atkal pa pilsētu no jaunu uzcelti, kas sevi cieši noslēgt un visapkārt nostiprināt, kur kalnā virzīdamās dodās un kur pulcējās cilts. Tā kunga cilts, kā Izraela tautai noteikts, slavē tā kunga vārdu, jo tur stāv novietota tiesas krēsli, Dāvida nama krēsli. Nesiet Jeruzalēmē miera sveicienu, lai tiem labi klājās, kas tevi mīl. Miers lai tavos mūros un labklājība tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ es vēlu tev mieru, tā kunga mūsu dieva nama dēļ. Es centīšos pēc tava labuma. Dāvidām Jeruzalēme bija ļoti svarīga. Tā bija vieta, kur eventuāli arī tika celts templis. Šis salms iesākās ar vārdiem, es priecājos, kad man teica, iesim tā kunga namā. Katreiz, kad es lasu šos vārdus, es domāju par cilvēkiem, kas nāk uz baznīcas svētdienās. Vai viņi priecājās? Vai viņi nāk priecīgi, vai tu nāc uz dievkalpojumu, uz bībeles stundam, ar priecīgu sirdi, ar atvērtu sirdi, gribēdams sadzirdēt un saņemt dieva vārdu. Es priecājos, ka man teica, iesim tā kunga namā. Jeruzalēme ir simboliska, bet tā ir dieva pilsēta. Un ir teiks, ka svētība nāk tiem, kas lūdz pēc viņas mieru. Pašreiz atkal uz ziņām mēs redzam, ka ir liela nemiera Izraēlā. Un tā tas ir bijis jau daudzus gadus, un tā turpinās būs, līdz kamēr būs jauna debesis un jauna zeme, līdz kamēr Dievs būs izveidis pestīšanas plānu līdz galam. Bet jaunā debesī un jaunā zemē būs jaunā Jeruzalēme, kas nokāps no debesīm, kur Dievs mājos, kur būs Dievs un Jēzus būs tās gaisma. Mēs gaidām uz to dienu. Mums vajadzētu arī savās lūkšanās, savās domās vienmēr uzturēt Dieva tautu un lūk, lai viņa sirds atvērtos tam kungam, lai viņa sagaida pestītāju. Nesiet Jeruzalēmē miera sveicienu, lai tiem labi klājas, kas tevi mīl. Miers lai tavos mūros un labklājība tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ es vēlu tev mieru. Tā kunga mūsu dieva nama dēļ es centīšos pēc tava labuma. Tā arī Dāvids darīja savā dzīvē. Izlūksimies tagad dieva svētību pār šo dienu. Kungs, mēs tiešām priecājamies par katru iespēju, kas mums ir dota nākt uz tavu namu. Par katru iespēju, kas mums ir dota atvērt tavu vārdu. Par katru iespēju, kas mums ir dota tevi slavēt kopā citiem. Lai mums nekad šis prieks neizust, lai mēs vienmēr, kungs, būt priecīgi nākt tavā priekšā. Mēs arī savās domās aizējām uz svēto zemi, uz Jeruzalēmu. Mēs redzam, kad atkal ir kari, ir atkal nemieri. Kungs, tā ir tava izredzētā tauta, tava zeme. Tā būs mūžīga, jo to tu esi solījis. Mēs lūdzam pēc miera. Mēs lūdzam, kungs, lai miers valdīt viņas mūros. Un mēs zinām, ka diena nāk, ka būs jauna Jeruzalēma, un tur būs miers. Tur tu būsi, un tur mēs būsim, kas tevi mīl. Tebes Tēvs, mēs visi nododam tavās rokās, ir daudz lietas, ko mēs nesaprotam, bet mēs vienkārši paļaujamies uz Tevi. Mēs izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu, Tavu svētību pār mūsu mīļājiem, tuvu un tālu. Mēs aizlūdzam, kungs, par kādu, kas Tevi vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Mēs visi nododam tavās svētās rokās. Zinādām, ka tavas rokas ir labas rokas. Zinādām, ka tavas rokas ir stipras rokas. Zinādām, ka tavas rokas ir mīļas rokas. Kungs, esi ar visiem, kam ir bēdas un grūtības. Atvieglini tās, esi žēlīgs. Mēs visi nododam tavās rokās kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība,
Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies ar Dieva palīgu, es ceru, ka tas būs rītdien.